grupa Instrumenti publicē jaunu dziesmu un tās video ar nosaukumu Runā Rīga. Šī dziesma ir grupas nākamā gada pirmajā pusē gaidām albumu Priekšvēstneses un Instrumenti šorīt ir pie mums viesos. Labrīt. Labrīt. Labrīt, Latvijas. Labrīt, Rīga. Labrīt, Rīga. Un šeit, ka Rīga jau sākot ar rītdienu runās tā pamatīgi, jo sāksies dziesmu un deju svētku. Kā jums patiesībā ar šo dziesmu svētku un deju svētku pieredzi un tiem spilgtākajiem brīžiem? Nu, arī šobrīd mēs esam iekšā procesos, un šķiet, tas ir tāds viens vilnis, kurā mēs visi esam, un mēs esam priecīgi arī, ka šī dziesma var uz tā viļņa pasērfot iekšā ielektajā plūsmā, un cerams, ka varbūt tas varētu būt arī kaut kas, ko dodoties uz mēģinājumiem, cilvēki pie sevis bubinās. Padungot līdzi kopā ar vispārējo repertuāru, jā? Bet kā tad radās Runā Rīga? Kā radās Runā Rīga? Tas ir tāds atkal jau tādu laimīgu sakarību kopums. Skaidrs, ka mūsu tāda mazās nauda, kas ilga apmēram 2 gadus, skaidrs, ka viņai bija pienācis laiks pārtraukties. Un mums iekšā tā duka, duna un riboņa jau sāka jau attīstīties. Un tad kaut kā pamazām krājot tādas mazas skečiņus, idejiskus skečiņus muzikālus, kurus es tā vienkārši krāju savā krātuvītē, lai viņi tur stāv, gan jau ievilksies un gan jau kaut kas ar viņiem notiks. Viens no tādiem pēkšņi neticamā veidā saslēdzās ar Martu Pujāta dzejoli, un tie ir tie super kaifīgie. Es domāju, ka cilvēki radoši un arī neradoši cilvēki zina to, cik tas ir kaifīgi, kad ir tāds klikšķi moments, ka tā kā puzles gabaliņš iekrīt pēdējais tajā bildē, un tu jūti, ka šis ir nu, tik pareizi viss un tik sakarīgi. Nu, līdzīgi kā, kad tev sanāk super garšīgs ēdiens tieši no tā, kas tev ir ledus skatījis. Jā, tieši tā. Tieši tā zināmā mērā mērā nejaušība vai nejauši arī tika piesaistīts Kaspars Roga videoklipa režisors. Uf, tu ziniet, man liekas, ka tā ir absolūta likumsakarība. Jaušība. Jaušība visaugstākajā pakāpē. Un man ir milzīgs prieks par to, ka tas tā ir noticis. Mēs ar Kasparu esam jau no instrumentu pašiem pirmsākumiem bijuši tādā saitē. Jau par pašām pirmajām dziesmām mēs esam konsultējušies. Mēs pat par grupas nosaukumu esam konsultējušies. Jā, jā, mums bija vairāk grupas nosaukumu tieši ar Kasparu. Es atceros, mēs gājām uz prāta vētras biroju, ka tikko radās instrumentu. Tad mēs prasījām padomu. Un kaut kā šī saslēgšanās tiešām tādā absolūta pilnbrieda tādā brīdī, kad tiešām Kaspars ir fantastiskā, tehniski meistarīgajā formā. Un, protams, arī tas jā, tik labi saplūda tieši šīs dziesmas to skanēja. Man liekas, tas ir absolūts iņ-jaņ satikšanās. Un man prieks arī, ka ar šo video mēs nodefinējam jaunu arī sākumu instrumentiem, jaunu domu par albumu, par koncertu. Jo tas, ka mēs kaut kā viens ap otru bijām rotējuši visu šos jau īstenībā diezgan daudzos gadus, tā ir viena lieta, bet kaut kā šoreiz vispār pat nebija jautājuma, man liekas. Mēs zinājām, ka šī dziesma ir, nu, ir beidzot pienācis Kaspara Rogas laiks. Ir pienācis mirklis šī klipa pasaules pirmizrāde ekskluzīvi rīt Panorāmā. Aiziet. Jā. Arīga!
mūzika nekā nekas negrib. Viss, paldies, ar laiku būs labāk. Kas tagad? Ko mēs? Ko mēs, ko mēs? Jātiek atpakaļ. Tu mēģināšu. Pēc nekā? Nē. Turi? Nē. Turi. Maiča, paņi, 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 Pasaules pirmizrāde notikusi. Jaudīgi un jā. Ļoti vizuāli efektīgi. Jā, ja drīkstu šī viļņa tiešām pateicības drīkst izpausmi. Tikai netērē laiku. Nu, jā, visai lielajai komandai. Tiešām tur bija, jūs redzējāt, tur bija milzīgs pulks, bet blakus kapteinim Kasparam Rogam, arī producentei Agnēs Kanei un Jānim Birkovskim pie kameras. Līvē Drešerē, kas mūs gan stilizē, gan arī sakop mūsu... Jā, visiem dejotājiem, statistiem, masu skatu dalībniekiem. Helvijam Fiņķim arī par jā. Labo roku. Mūsu miļajām kundzēm, kas vadīja autoparku, mūsu sievām, sešām. Nebeidzot sastrāgums aplītī tādā sastrāgumā. Jā, un Rīgas cirks, jā, tā ir tā fantastiskā vieta, kas, kur tas viss jā. Notiek. Jā, arī jā, mūsu Līvai. Petersonē Kļaviņai un visiem kosmosam, gatim. Kosmosam, kas to visu saslēdz vienviet, vai ne? Jā, un kosmosam. Pa kosmos runājām. Tieši tā, un kosmosam, starp citu, rīt piedalās garīgās muzikas koncerti. Jā, jā. Ļoti labi. Mums būs labs garīgais rītā. Ļoti labs garīgais. Lai labs garīgais rītā un lai visu vasaru un, protams, lai izdevušies svētki, dziesmu un deju svētku. Un lai skan plaši šī dziesma. Tieši tā. Es centīšos mēs... dungot, ejot uz Mežaparka lielu. Jā, tas nebūs grūti. Lai runā Rīga, lai Rīga dimt. Paldies, grupa instrumenti Jānis Šipkevits un Rēnis Tejāns.